Re, viss ēters ir te! Jaunajā apkuras sezonā siltuma enerģijas ražošanas tarifs Jūrmalā palielināsies par 143%. Daļu sadārdzinājumu apkuras sezonā kompensēs valsts, tomēr vairuma iedzīvotāju rēķinu apmaksas šoziem būšot liels izaicinājums. Kā pilsēta gatavojas atbalsta sniegšanai un kā tiek plānota tā nodrošināšana? Jūrmalā ir 14 katlu mājas un pusē apmēram kā kurināmais tiek izmantota šķelda. Tomēr tas ir nepietiekami, lai glābtu jūrmalniekus no strauji augošiem apkuras tarifiem. Spēkā esošais siltuma enerģijas tarifs līdz šim vien nedaudz pārsniedz 90 eiro par megavatstundu, bet jau no 1. Oktobra tas palielināsies par 143% un pārsniegs 225 eiro par megavatstundu. Dzirdēju, bet ka tik daudz. Tas ir vai tad pie mums Jūrmalā? Jūs ko? Uzņēmuma Jūrmalas siltums valdes priekšsēdētājs RTV skaidro, ka neraugoties to, ka abās lielākajās Jūrmalas katlumājās, kā kurināmais tiek izmantots šķelda, apkuras tarifu lēciens bijis neizbēgams. Ja mēs salīdzinām ar pagājušā gada, jeb šī gada sākumu un pagājušā gada beigām, tad es teiktu, ka cena ir kāpusi 4-5 reizes. Šķeldas cena ir augusi pamazām gada garumā, jeb gada griezumā no janvāra līdz šim brīdim, tad gāzes cena ir pieaugusi šīs 5 reizes viena mēneša laikā. No šā gada 1. Oktobra līdz 30. aprīlim apkuras izdevumus palīdzēs sekt arī valsts. Jūrmalniekiem tas nozīmē, ka mājsaimniecībai būs jāmaksā 153 eiro par megavatstundu. Uzrunātie auguri iedzīvotāji teica, ka arī tās būšot liels izaicinājums un vienīgā iespēja šoziem rēķinus apmaksāt būšot krietni savelkot jostas. Ekonomēsim uz pārtikas produktiem, pirksim mazāk saldumus, meklēsim lētākus produktus. Dzīvoklim pietiks, bet ko ēdīsim? Skatīsimies, ja kas prasīšu meitai. Starp uzrunātajiem arī kāda Lielbritānijā dzīvojoša jūrmalniece, kur atzīst, ka Latvijā dzīvojošajiem straujais cenu kāpums esot nepanesams sloks, bet situācija līdzīga arī viņas mītnes zemē. Tur arī tarifi ir ievērojami cēlušies, gan gāzes, gan elektroenerģijas. Cilvēki ir neapmierināti, jo, ja, piemēram, agrāk ģimene varēja katru nedēļu aiziet pastaigā uz zooloģisko dārzu, tad tagad to nevar atļauties. Jūrmalas pilsētas labklājības pārvaldes vadītāja RTV teica, ka pieprasījumam pēc mājokļu pabalsta esot tendence palielināties jau kopš 2020. Gada. Un ja mēs skatāmies šobrīd uz 1. Septembri, salīdzinamies ar iepriekšējo gadu, mēs jau redzam to, ka palielinājums šobrīd mums ir 91% jau pret pagājušā gada izlietotiem līdzekļiem. Tā kā apjoms ir jau ievērojams, bet mēs to paredzējām, budžetā mums līdzekļi ir ieplānoti. Grūtāk gan būšot nodrošināt raitu iedzīvotāju apkalpošanu, bet esot domāts par dokumentu plūsmas savlaicīgu gas sagatavošanu un sociālā pakalpojuma centra darbinieku iesaisti darbā ar senioriem. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā izskatīšanā patreiz ir vēl 11 siltuma enerģijas tarifu projekti. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.